ko, es aicināšu arī kādu paturēt man lūkšanās. Kaspars? Šodien Kaspars? Labi. Kolosiešiem 1, 13 un 14 ir sacīts: Viņš mūs ir izrāvis no tumsības varas un pārcēlis savā mīļā dēla valstībā, kurā mums dota pestīšana un grēku piedošana. Āmen. Lūgsim Dievu. Kungs Dievs, es pateicos, ka mēs esam Tevis izrauti ārā no tumsības varas un ka esam pārcelti Jēzus valstībām. Tur, kur valda Jēzus likumi, tur, kur Jēzus ir ķēniņš, tur, kur Jēzus rūpējas par mums. Paldies, ka tas nav mūsu spēks, ar kur mēs esam kaut kā izkāpuši vai labi kļuvuši vai ielīduši Tavā valstībā, bet Tu, Tēvs, savā mīlestībā un žēlastībā esi mūs izrāvis no velna ķetnām, izrāvis no grēka važām, izrāvis no pasaules kārībām un ielicis tajā, kas ir mūžīgs un paliekošs. Tavu mīļā dēla valstībā, kur varam patiesi sajust, saņemt Tavu mīlestību. Tā piepildīt ar Tavu mīlestību, apklāt ar Tavu mīlestību un arī izsūtīt ar Tavu mīlestību. Paldies Tev! Es lūdzu, ka Tu svētī katru no mums un ka Tavs vārds mūs pabaro. Āmen. Kā mēs lasījām, mēs esam pārcelti. Mēs esam pārcelti no vienas valstības citā valstībā. No tumsas varas mēs esam pārcelti Dieva dēla valstībā. Bet reizē ar to mums varētu rasties tas jautājums, ja jau mēs esam Dieva valstībā, ja jau mēs esam Kristus valstībā, kāpēc joprojām apkārt ir grēks? Kāpēc joprojām apkārt ir ļaunums? Un kāpēc tas grēks un ļaunums reizēm arī mūs skar? Un reizēm varbūt arī pārņem? Un reizēm mēs ciešam, un reizēm mūs ievaino, un reizēm kaut kā ietekmē. Ja jau mēs esam Jēzus valstībā, kāpēc tad tās visas lietas notiek? Mēs varētu jautāt, kā cīnīties pret ļaunumu, kā cīnīties pret grēku. Jo nav jau baigi patīkam, vai ne? Un pirms atbildam, kā mums vajadzētu atbildēt, kāpēc tas tā ir? Kāpēc joprojām Jēzus valstībā ir visas šīs lietas nepatīkamās? Un zināt, reizēm Bībele ir viena vesela grāmata. Un Dievs, kas ir vecā derībā, ir tas pats Dievs, kas ir arī jaunā derībā. Un vecās derības stāsti, tie nav vienkārši vēsturiski stāsti un mīti. Tie ir stāsti, caur kuriem mēs varam reizēm izprast jaunās derības teoloģiju. To, kas vecajā derībā notiek caur stāstiem, tas notiek ar mums šodien. Piemēram, mēģināsim savilkt kādas paralēles starp veco un jauno derību. Vecajā derībā ir runa par apsolīto zemi. Apsolīto zemi, kurā iegāja Izraēla tauta. Jaunajā derībā tā ir Dieva valstība. Mēs esam apsolītajā Dieva valstībā. Vecajā derībā viņi bija brīvi no verdzības. Jaunajā derībā mēs esam brīvi no grēka verdzības. Vecajā derībā ir Izraēla tauta. Jaunajā derībā, garām nepateiksiet, nepareizi nebūs. Kas? Draudze, kristieši, mēs ticīgie, svētie. Vecajā derībā, pirms Dievs izved viņus ārā,
viņš 400 gadus klusēja. Jaunajā derībā, pirms Jēzus nāca, Dievs klusēja 400 gadus. Vecajā derībā Dievs deva baušļus uz akmens plāksnēm. Jaunajā derībā, un tas attiec arī uz mums, Dievs baušļus raksta uz sirds plāksnēm. Vecajā derībā bija jāuzveic ienaidnieki, fiziski cilvēki. Jaunajā derībā mūsu ienaidnieks ir garīgs. Garīgs ienaidnieks. Un lasot veco derību, mēs varam izprast, mēs varam ieskatīties vecajā derībā un saprast, kāpēc joprojām arī šajā Dieva valstībā ir grēks un ļaunums, un kāpēc mēs ar to saskaramies. Es gribu, ja jums ir bībeles līdzi, un tas būtu ļoti labi, ja jums būtu bībeles. Es došu jums laiku atrast, un mēs atveram Soģu grāmatas 3. nodaļu. Soģu grāmatas 3. nodaļa. Soģu grāmata ir uzreiz aiz Mūzes grāmatām, un tad ir Jozos grāmata, un tad arī uzreiz ir Soģu grāmata. Soģu grāmatas 3. nodaļa no 1. līdz 6. pantam. Soģu grāmata 3. nodaļa no 1. līdz 6. pantam. Un tur ir sacīts: un šīs ir tās tautas, ko tas kungs atstāja, lai Izraēlu pārbaudītu. Proti, visus tos Izraēlā, kas neko nezināja no kariem, kādi bija Kanānā bijuši. Un vienīgi tādēļ, lai Izraēlu bērnu pēcnācēji zinātu un mācītos, kā kari jāved, tie, kas iepriekš nebija karu zinājuši. Un tad viņš uzskaita kāds vairākas tos ienaidnieku tautas, kas joprojām bija viņa apsolītajā zemē. Un viņš saka, šie bija, no 4. panta, šie bija, lai pārbaudītu Izraēlu, lai zinātu, vai tie klausīs tā kunga baušļiem, ko viņš kā pavēli bija caur Mūzu devis viņu tēviem. Un Izraēla bērni dzīvoja kanāniešu, hetiešu, amoriešu, ferisiešu, hiviešu un jebusiešu vidū, un tie sev ņēma viņu meitas par sievām un deva savas meitas viņu dēliem un kalpoja viņu dieviem, un tā Izraēla bērni darīja to, kas ļauns tā kunga acīs. Un viņi aizmirst to kungu savu dievu un kalpoja bāliem un ašērām. Te ir teikts, kas ir ļaunums? Mēs runājam par ļaunumu, kas kaut kur parādās arī Dieva valstībā, un redzam, ka ļaunums var būt arī apsolītajā zemē. Un ļauns ir kas? Viss, kas ir pretējs tā kunga gribai. Ļaunums nav kaut kāds tur milzīgais, abstraktais ļaunums. Tas arī ir ļaunums. Bet šeit ir teikts, viņi darīja to, kas ļauns tā kunga acīs. Viss, kas ir ļauns tā kunga acīs, ir ļauns. Tas ir ļauns. Varbūt kādam liekas, ka ļaunums ir iet uz baznīcu un varbūt ziedot un slavēt un pielūgt. Nē, tas ir Dievam patīkami. To varbūt pasaule saka. Ļauns ir tas, kas tā kunga acīs ir ļauns, tas ir ļauns. Un te ir teikts, ka šī Izraēla tauta, viņi dzīvoja vidū starp šīm tautām, kur valdīja grēks, kur valdīja kārdinājumi, kur valdīja šis izaicinājums novērsties no Dieva. Un kā šajā soļu grāmatā, šajos pantos teikts, ka Dievs viņus atstāja, lai pārbaudītu Izraēlu, lai zinātu, vai
Viņš klausīs tā kunga baušļiem. Pirmā lieta, kāpēc ir atstāts grēks un ļaunums, lai pārbaudītu. Lai pārbaudītu. 2. un 4. 1. un 4. pāntā tas arī ir rakstīts. Es atceros kādu filmu, varbūt kāds no jums ir redzējis. Veca filma, latviešu filma, melnbalta filma. Tur spēlē arī Eduards Pāvils. Tā nebija Ceplis, bet kaut kāda cita filma. Un tur bija tāda epizode, kur bija tāda jauna mājkalpotāja, tāda meitene no ielas. Un viņai bija grūti, viņa meklēja darbu, un Eduards Pāvils, viņš iekārtoja viņu pie kādas paziņas, tādas saimnieces. Varbūt Anna Snaida atcerās. Un viņi tur saģērbjās kā tāds melns tērps un tas baltais priekšautiņš. Un viņai tur ir jāslauk putekļi un jāmazgā grīdas un jātīra viss tur. Un kaut kā no tā trauka tajā sekcijā kaut kas tur pazuda. Vai tās bija končas vai saldumi vai kaut kas. Un tā saimniece izlēma pārbaudīt. Un viņa kādā dienā, viņa teica, man ir jādodās prom un es tur uz tirgu došos un es būšu tur vēlāk. Un viņa zem galda nolika 5 latus banknotu. Nu tā. Un aizgāja projām. Un tā mājkalpotāja nāk un izskatās, 5 lati. Kabatiņā iekšā. Un viņa tagad turpina tīrīt, atnāk Eduards Pāvils. Nezinu, kā viņu sauc to lomu, bet viņš atnāk un viņam tur tā saruna, viņš saprot, ka viņa ir paņēmusi. Un tajā brīdī viņi tur strīdās kaut ko, viņi saka, nē, es atradu, un nāk tā saimniece, un viņi tur jau skatās, vai tur zem galda ir tie lati vai nav. Un Eduards Pāvils izlūk, viņš saka, es atradu, tev te bija pazaudējis, un atdod to naudu atpakaļ. Pārbaude. Mēs tiekam pārbaudīti. Pārbaudīt tas, kas mums apkārt ir, lai mūs pārbaudītu, vai mēs turēsimies pie Dieva. Vai mēs klausīsim viņu pavēlēm, vai klausīsim viņu baušļus. Vai mēs izvēlēsimies viņu kā labāko ceļu pāri visiem ceļiem, kurus mēs varam iet. Dievs varētu to visu vienkārši vienā mirklī noslaucīt, bet viņš ir atstājis, lai mūsu ticīgos pārbaudītu. Un lai visa pasaule redzētu, ka starp visiem kārdinājumiem, starp visiem pasaules piedāvājumiem, starp visu, ko var darīt šajā pasaulē, mēs izvēlamies būt uzticami tam kungam, jo viņš ir labāks. Jo mēs viņu pazīstam, jo mēs zinām, ka no viņa nāk svētība. Un mēs turam viņu kā vislabāko kārdinājumu. Dievs ir mūsu vislabākais kārdinājums, pie kura mēs turamies. Un otrā lieta, ko mēs redzam šajos rakstos, 2. pāntā ir teikts, lai Soļu grāmata 3. nodaļa, 2. pants, lai Izraēla bērnu pēcnācēji zinātu un mācītos, kā kari jāved. Tie, kas iepriekš nebija karus zinājuši. Tātad ir Mūzes atved viņus līdz Jordānas upei, tālāk Jozuā ieved viņus apsolītajā zemē, viņi cīnās, dažādas kaujas, izcīna uzvaras, un tad viņš nomirst, un nākošā paudze neko nav redzējis no šiem kariem. Viņi nezina, kā zobens jācilā un kā tās viņi nezina, kas ir izcīnīts. Līdzīgi kā jaunākā paudze neatcerās, kā latviešu leģionāri izcīnīja uzvaru, izcīnīja brīvību 18. gadā. Jaunākie bērni, viņi varbūt dokumentālās filmās redz, kā barikādēs Vecrīgā un Krastmalā bija sacelt ugunskura un kā viss tur lauktehnika brauca un veda un baroja tos cilvēkus, kas tur un kā tur šāva un žurnālisti, kā viņi centās to visu filmēt. Neviens to vairs nezina. Un tāpat arī garīgi vai mēs esam ar savām acīm redzējuši Kristu, kā Kristus pie krusta cieta,
kā viņš gāja krustu ceļu, vai mēs esam to redzējuši? Mēs to neesam redzējuši. Vai mēs esam ar savām acīm redzējuši, kā mācekļi ir gatavi savu dzīvību atdot par evaņģēliju? Vai mēs esam redzējuši, kā kristieši tiek sadzīti gladiātori tajās arēnās un tur sasūtīts lauvas un kā viņi uzbrūk un viņi neaizliedz savu ticību? Vai mēs to ar savām acīm esam redzējuši? Mēs to neesam redzējuši. Un šeit ir teikts, ka viņš atstāja šo ļaunumu, šo grēku apkārt, lai mēs mācītos, lai mēs zinātu, kā ir jākaro. Kā ir jākaro. Jo mēs citādāk aizmirst, kā tad karot, kā tad cīnīties, kā būt cīnītājiem. Mums ir palikuši tikai nostāsti. Mans matemātikas skolotājs sacīja reiz, tas bija pirms 25 gadiem, viņš teica par tiem laikiem, ka mūsdienu vīrieši sēž ierakumos un krāso lūpas. Un bieži vien arī mūsdienu kristieši ir mīksti, bailīgi, klusi un vāji. Viņi nezina, kā karus vest, kā karot par savu ticību. Pirmie kristieši bija savu dzīvību gatavi atdot. Mūsdienu kristieši ir klusi kā pelītes. Labi, ka visur tā nav. Es dzirdu kāds, neteikšu paziņu, bet vienreiz viņu dzīvē satiku, un viņš tāds vadītājs kristīgajā organizācijā ar jauniešiem strādā. Viņš saka, viņu jaunieši Baltkrievijā un Krievijā šogad uz ielām pretī ministrijai ar plakātiem par Jēzu Kristu stāv un liecina par Jēzu Kristu. Protams, viņi savāc ciet, viņus ieliek uz diennakti cietumā. Ko viņi dara cietumā? Viņi lūdz par cietumsargiem, un cietumsargiem asars birst. Viņus aizved tiesas priekšā. Ko viņi savas aizstāvības runā saka? Jāņa 3.16, jo Dievs tik ļoti pasauli mīlējis, ka devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai ik viens, kas viņam tic, nepazust, bet iegūt mūžīgo dzīvību. Mūsdienu šajā laikmetā ir diva veida draudzes, kuras aug. Ir absolūti galēji konservatīvās. Katoliskā draudzē ir dažādas, ir tādas ļoti liberālas, kas ļauj visu, tur geju laulības, un tad ir tādas tradīcijas, maksimāli tradīcijas. Tās, kas ir liberālas, tās ir tukšas, tās, kas ir galēji konservatīvas, striktas tradīcijas, viņas pieauga. Un tad ir otrs draudzes, kas pieauga. Tās ir tādas harizmātiskās, kur tu vari piedzīvot Dievu, kur tu vari sastapties ar Dievu. Tad tās, kuras ir ļoti stingras, un tās, kur ir Dievs ir sataustāms, sajūtams, kur tu vari piedzīvot Dievu. Tās, kas ir tādas, kā gribi tā dzīvoja, kā peldu pa straumīti, tās kļūst arvien tukšākas un tukšākas. Dievs ir atstājis grēku un ļaunumu šai pasaulē, lai pārbaudītu mūs un lai mācītu, kā kari jāved. Un mums ir jāuzdod tas jautājums, kas tad ir tas mūsu ienaidnieks, pret ko tas karš ir jāved? Kas tad īstenībā ir tas mūsu ienaidnieks? Vai tā ir valdība? Vai tie ir varbūt kaimiņi? Varbūt laulībā kādreiz kādā pārpratumā var teikt, tas vīrs vai tā sieva? Diez vai. Varbūt mūsu ienaidnieks ir TikToks, tās mūsdienu tehnoloģijas, varbūt televīzija, varbūt mūsu slinkums un miesa. Kas tad ir tas īstais ienaidnieks? Efeziešiem 6. nodaļa, 11. un 12. pāns sacīts: bruņojieties ar visiem Dieva ieročiem, lai jūs varētu pretī stāties velna viltībām. Jo ne pret miesu un asinīm, tātad ne pret cilvēkiem mums ir jācīnās,
pret valdībām un varām, un ne jau Eiropas Savienības vai Latvijas valdība, bet šīs tumsības pasaules valdniekiem pret ļaunajiem gariem pasaules telpā. Tad ir aiz visa tā grēka un ļaunuma un kārdinājumiem un strīdiem un tām ietekmēm un plūsmām, kas mūs kaut kur vilina un neļauj tā vienkārši slavēt un priecāties, ir kāds garīgs spēks, kas aiz tā viss stāv. Un kā šeit ir teikts, tas ir velns un tie ir ļaunie gari. Kurš gan cits ieliek cilvēkam domu darīt kaut ko ļaunu? Kurš gan cits pēkšņi laimīgā ģimenē vai laimīgā vidē ieliek kādam domu grēkot? Kurš? No kurienes? No kurienes tas pēkšņi nāk? Un Bībele atklāja, ka ir šī garīgā pasaule. Tāpat kā mēs ticam, ka ir Dievs, kurš mūs mīl, tāpat ir velns, kurš ir Dieva ienaidnieks. Vai tu cīnies pret vēlnu un ļaunajiem gariem? Vai tu ņem vērā šo ienaidnieku? Vai tu atpazīsti viņu? Vecajā derībā šis karš bija pret šīm tautām, fiziskiem cilvēkiem, kas stājās pretī. Jaunajā derībā tas ir gars, pret ko mums ir jāstājas pretī. 1. Tesaloniķiešiem 3.5 sacīts, Pāvils uzdod šo jautājumu, es no vidus lasīšu. Kā ir ar jūsu ticību? Vai kārdinātais nav jūs kārdinājis un vai mūsu darbs nesāk irt? Mēs došu tādus 3 atpazīšanas zīmes viņam. Bībele jau ir visu atklājis par viņu, vai ne? Ir 3 atpazīšanas zīmes. Un pirmā ir, ka viņš ir kārdinātājs. Sātans ir kārdinātājs. Viņš kārdina, vilina uz to, kas nav Dieva griba. Un viņš, kā šeit Pāvils no jautājuma var saprast, kā ir ar jūsu ticību? Vai kārdinātājs nav jūs kārdinājis un vai mūsu darbs nesāk irt? Tur, kur kārdinātājs ņem virsroku, tur mēs redzam, tas ir pretēji ticībai, un tas darbs, ko Dievs ir darījis, ko kristieši, ko mācītāji, ko brāļi māsas ir darījuši, lai celtu šo ticību, viņš var sākt irt. Velns ar šiem kārdinājumiem izārda ārā šo darbu. Un es varu uzdosim tādu testu jautājumu jums sev, mums visiem, vai šajā nedēļā tu esi kādā brīdī piedzīvojis kārdinājums. Kārdinājums grēkot. Var vienkārši sev atbildēt, nav obligāti jāceļ roka. Vai te šajā nedēļā izjūtas kārdinājumu? No kurienes viņš nāk? Kur viņš pēkšņi tā atnāca, tas kārdinājums? Mēs redzam, ka ir kārdinātājs. Pirmā pazīme, viņš ir kārdinātājs. Otrā, viņš ir apsūdzētājs. Atklāsmes grāmatā 12.10, es lasīšu no vidus, ir gāsts mūsu brāļu apsūdzētājs, kas tos apsūdzē mūsu Dievu priekšā dienām un naktīm. Un ir arī cits rakstietis, kas sauc viņu par apsūdzētāju, bet šeit ir teikts, viņš apsūdz. Apsūdz mūsu brāļu apsūdzētājs, ticīgu apsūdzētājs. Kā Artis dziesmā, pirms dziesmas teica, kad par to grēku, ka mēs neesam tie, kas esam visu laiku grēkā un tad kaut kad izpeldam, izlecam ārā, bet esam tie, kas esam visu laiku Dieva bērnu statusā un šad tad iekrītam. Un Dievs mums pastiep roku. Apsūdzētājs, mēs visi kaut kad pieļaujam kādas kļūdas. Un velns ir tas, kas viņš tādu segu uzmet mums uz galvas, un tad mēs kaut ko muģinamies, kaut kur
un dzīvojam tajā, un mēs neredzam to izēju. Vai nu tu esi sagrēkojis, vai nu tu esi, viņš saka, paskaties, kāds tu neglīts, vai paskaties, kāds tu neveiksmīgs, paskaties, kā tev neveiksies, un paskaties, cik maz atnāci, vai paskaties, nemaz nemēģini, paskaties, kā tev skan, un viņš atradīs vissliktākās lietas, un viņš tur uzmetīs to segu virsū. Un gribēs, ka tu paliec pēc iespējas ilgāk zem tās segas. Dievs arī mums norāda uz grēku. Pareizi? Dievs arī saka par grēku. Bet, kad Dievs runā, viņš runā ļoti konkrēti. Viņš saka, tas, ko tu izdarīji, tas ir nepareizi. Bet Jēzus par to ir samaksājis, un šeit ir mana roka. Pieķeries, šeit ir izēja. Nedari tā vairāk. Kur es tev rādu to ceļu ārā. Velns runā vispārīgi un nedod izēju, kad Dievs runā, viņš runā ļoti konkrēti, un viņš saka, es ar tevi esmu kopā un gribu tevi izvest ārā. Un tur ir tā atšķirība, un mums ir svarīgi atpazīt, vai Dieva gars runā, vai apsūdzētājs runā. Viņš ir kārdinātājs, viņš ir apsūdzētājs, un Jāņa evaņģēlijas 8:44, viņš saka, jo viņš ir melis un melu tēvs. Arī 1. Jāņa 2:22, kas ir melis, ja ne tas, kas noliedz, ka Jēzus ir Kristus. Tas ir antikrists, kas noliedz tēvu un dēlu. Gribēju jautāt tev, vai par kārdinājumu es pajautāju, bet vai tu esi saskāries šajā nedēļā ar apsūdzībām, apsūdzošām domām sev? No kurienes viņas nāk? Kāpēc viņas nāk? Vai tu esi saskāries ar meliem savā galvā? Kas varbūt saka, kas runā melus par Dievu, kas runā melus par Jēzu, kas runā to, kas nav rakstīts Bībelē. Bet tas ir tik spēcīgi, tik uzmācīgi, vai tu esi ar to saskāries? Kāpēc uznāk žāvis, tad, kad gribās lasīt Bībeli? Vai ne? Un kāpēc tu vari stundām lasīt, tad, kad tu esi izslāpis, tad, kad tu gribi Dievu? No kurienes tas nāk? Velns kārdina, apsūdz un melo. Un tad, kad mēs iekrītam kārdinājumā, mums nāk vaina, tad viņš nāk ar apsūdzību un mums nāk kauns, un tad viņš melo, ka mums nav spēka, lai tiktu ārā. Tāds ir tas mūsu ienaidnieks. Mēs viņu esam beidzot atmaskojuši, tātad zinām, no kurienes tas viss ir, un mums pret viņu ir jācīnās. Kā cīnīties? Efeziešiem 6:10 ir teikts, beidzot topiet stipri savā kungā un viņa varenajā spēkā. Topiet stipri savā kungā un viņa varenajā spēkā. Kolosiešiem 2:14 un 15 teikts, viņš, Jēzus, izdeldējis pret mums vērsto parāda rakstu ar visām tā prasībām. Atcerieties, tajās lieldienās bija garais parādu raksts, kurš visi bija pieneglots. Un tālāk rakstīts, un paņēmis to no mūsu vidus, pieneglodams pie krusta. Tā viņš atbruņojas visas pretvaras. Tās ir šīs garīgās pretvaras. Tās atklāti kaunā likdams un Kristu uzvaru svinēdams pār viņām. Jēzu Kristu mums ir uzvara, jebkura apsūdzība par mums, jebkura pārmetuma pret mums, ko mēs esam izdarījuši, kādi mēs esam, kur mēs esam kļūdījušies, tas viss ir pieneglots pie krusta. Un tas ir viss samaksāts, viss tur ir izdarīts. Un tādā veidā šis velns, šis ienaidnieks, viņš ir, kā šeit ir atklāti kaunā likdam. Šī pretvara ir kaunā likta, viņai nav nekādas tiesības, viņai nav nekāda pamata.
Jo viss pamats, visas mūsu kļūdas ir tur pienaglots. Viss ir dzēsts. Viss ir dzēsts. Un tagad atgriezīsimies atpakaļ uz Soģu grāmatu. Kad Izraēla tauta dzīvoja šajā grēku un ļaunumu vidū, šo tautu vidū, un bija ļāvusies šim grēkam, tad Dievs vairākas reizes viņš modina kādus no viņa vidus. Un kad es lasīšu, gribu, ka to mēs varam paņemt tā, it kā Dievs runāt uz tevi. Uz tevi personīgi. Un Soģu grāmatā 6. nodaļā 12. pantā tur ir sacīts, un tā kunga eņģelis viņam parādījās, tas ir Gideonam. Mēs esam šie jaunās derības Gideoni. Mēs esam šie jaunās derības Gideoni. Arī māsas, arī jūs esat šie Gideoni, arī brāļi. Klausieties, ko viņš saka. Tas kungs ir ar tevi, tu stiprais, varenais vīrs. Es izlasīšu vēlreiz. Tas kungs ir ar tevi, tu stiprais, varenais vīrs. Un varbūt jums rodās šaubas, un vismaz Gideonam radās šīs šaubas. Viņš saka, bet Gideons viņam sacīja, piedod mans kungs, bet vai tas kungs tiešām ir ar mums? Skatoties visapkārt, kas notiek, kāpēc tad mums visas šīs bēdas ir uznākušas? Un tad mazliet uz priekšu 15. 16. pantā. Bet viņš sacīja, viņš vēlreiz tā kā iebilst, viņš saka, bet piedod mans kungs, ar ko lai es izglābju Izraēlu? Redzi, mana dzimte ir nabagākā Manasē, bet es pats esmu jaunākais sava tēva namā. Un visur ir apspiests, viņš slēpjās, viņš ir kaut kādā vīnas, vienmēr sakot, viņš liekas, viss ir apspiests, viss ir slikti, un es esmu maziņš. Un tas kungs saka, tāpēc, ka es būšu ar tevi, tu sakausi Midiānu kā vienīgu vīru. Tāpēc, ka es būšu ar tevi, tāpēc tu sakausi. Un nav svarīgi, kā tu sevi redzi. Jo reizēm mēs sevi redzam tā, kā velns mums ir iestāstījis. Ir tikai viena patiesība. Kā Dievs tevi redz. Kā Dievs tevi redz šajā cīņā, kā Dievs tevi redz šajā pasaulē, kā Dievs tevi redz šajā situācijā, kur tu šobrīd esi. Un ko viņš saka? Tas kungs ir ar tevi, tu stiprais un varenais vīrs. Kas tu esi? Kas tu esi? Stiprais un varenais vīrs. Viens ir. Un kas ir ar tevi? Tas kungs. Tagad viss kopā. Kas tu esi? Stiprais un varenais vīrs. Kas ir ar tevi? Tas kungs ir. Un tagad ar tādu tiešām tā, kā tas ir. Jo tā tas arī ir. Tas ir Dieva vārds, tā ir Dieva patiesība. Bībele saka, ka mēs atzīsim patiesību, un patiesība mūs darīs brīvus. Un kas ir patiesība? Dieva vārds. Un tagad mēģināsim ar trešo reizi tā pavisam pārliecinoši. Kas tu esi? Stiprais, varenais vīrs. Kas ir ar tevi? Tas kungs. Amen. Tas jau bija labāk. Un es gribu, ka tie vārdi ierakstās arī mūsu sirdī, mūsu prātā, mūsu ticībā. Ka tad, kad, ne tikai tad, kad mēs esam šeit, bet tad, kad mēs, mēs uz brīdi esam aizmirsuši varbūt par to ikdienu. Bet tad, kad mēs ejam ārā, mēs sakām, ko tas kungs man teica? Es esmu stiprais un varenais vīrs. Kas ir ar mani? Tas kungs ir ar mani. Un viņš to saka Gideonam, kurš ir
tajā situācijā, kurā mēs negribētu būt. Un Dievs nāk ar savu patiesību. Tāpēc, ka es būšu ar tevi, tu sakausi Midjānu kā vienīgu vīru, tu uzvarēsi, tu iziesi cauri tai situācijai, jo es esmu ar tevi. Es šajā nedēļā runāju ar kādu cilvēku, kādu vīru, un viņš bija kaut kādā tādā problēmu virpulī, kādā situācijā. Un kaut kas tur negāja, un vēl kaut kas, un grūtības, un viņš neredzēja izēju, un Dievs uz viņu runāja. Tu stiprais vīrs. Viņš teica, paga, kāds stiprais vīrs, un pagāja nākošā diena, un Dievs viņam vēlreiz teica, tu stiprais vīrs. Un viņš sāka skatīties, un pēc kāda laika viņš redzēja, ka viņš ir stiprais vīrs, un kā viņš iziet cauri šai lietai. Un mums ir jāmainās tas, kas mēs esam. Mūsu identitāte. Mēs esam stipri, jo tas kungs ir ar mums. Mēs esam stiprais un varenais vīrs, jo tas kungs ir ar mums. Un kad tu ej ar tādu, tad tur kaut vai armija 10-kārtīgi stāv tev pretī. Bet tu esi stiprais un varenais vīrs, un tas kungs ir ar tevi. Un tu sakausi viņu kā vienīgu. Nobeigumā bija 1944. Gadā 6. jūnijas. Kas tas ir pa laiku? 44. gads, 6. jūnijas, 2. pasaules karš. Un 2. pasaules karā Normandijā, tas ir Francijā, beidzot 2. pasaules karā iesaistījās arī Eiropā Amerikas, Kanādas un Lielbritānijas vienības. Viņas pārcēlās, izsēdās Normandijas krastā un sakāva Hitlera armiju. Un kļuva skaidrs, ka šī ienaidnieka armija, ka viņi zaudēs. 44. gads, 6. jūnijas. Varbūt kāds zina, kad beidzās 2. pasaules karš. 45. 8. maijā. Jā, atkarībā, kurā zemeslodes daļā mēs esam. Ne? Krievi svin, Padomju Savienība svin 9. māju, pārējā Eiropa svin 8. māju. 45. gads. 11 mēneši vēlāk. Un mēs dzīvojam līdzīgās situācijām. Kad nāca Kristus, viņš šo pretvaru sātanu ir uzveicis un atmaskojis un atņēmis viņam šīs pilnvaras. Un ir skaidrs zināms, Bībelē rakstīts, ka viņš tiks iemests degošā uguns jūrā. Bet mēs vēl pagāja 11 mēneši, līdz šī armija pilnībā kapitulē. Un mēs dzīvojam šajā laikā, kad no vienas puses sātans ir sakauts, no otras puses viņš vēl izmanto katru iespēju kaitēt, darīt kaut ko, kārdināt, melot, apsūdzēt. Viņš jau zina, ka viņš ir zaudējis, bet tāpēc viņš jau cenšas spirināties visādi pretī un kaitēt mums. Tieši tāpat ar Dievu valstību. Dievu valstība atnāca ar Kristu, bet Dievu valstību pilnībā, visā tās pilnībā mēs varēsim izbaudīt tad, kad būs Kristus otrā atnākšana vai tad, kad mēs nonāksim debesīs. Tāpēc arī mēs Tēvreizē lūdzam, lai nāk Tava valstība. Lai viņi nāk, lai tā diena tuvojās. Un tieši tāpēc šajā laikā, kad vēl ir šis karš ir uzvarēts, bet viņš vēl nav beidzies, mums ir jābūt stipriem un vareniem vīriem. Un tas kungs ir kopā ar mums. Un mums ir jācīnās pret šo ienaidnieku, mums ir jācīnās pret grēku, mums ir jācīnās pret ļaunumu. Noslēgumā
pants, Ebrejiem 12, 1-2. Tur ir teikts, tāpēc tad arī, kur ap mums visapkārt tik liels pulks liecinieku, dosimies ar pacietību mums noliktajā sacīkstē. Noliksim visu smagumu un grēku, kas ap mums tinas, un draudzīsimies uz Jēzu, ticības iesācēju un piepildītāju, kas viņam sagaidāmā prieka vietā krustu ir paciets, par kaunu nebēdēdams un nosēdies Dieva tronim pa labai rokai. Un es domāju, kā tas ir skatīties uz Kristu, tad, kad mums ir šī cīņa, tad domājam par Kristu. Savās domās skatāmies uz Kristu, lūdzam viņu, kā viņš izgāja cauri un viņš svinēja šo uzvaru. Kad mums ir šī cīņa, izmantojam to autoritāti, kas mums ir dota. Pavisam praktiski tu vari teikt, Jēzus vārdā sātana atkāpies. Jēzus vārdā atkāpies no šīs situācijas. Es neļauju tev nākt šajā vietā. Es neļauju tev nākt pār maniem tuviniekiem. Es neļauju tev valdīt šajā situācijā, savā darba vietā. Es neļauju tev valdīt pār savām finansēm. Es neļauju tev pār manu dzīvi valdīt. Jēzus Kristus vārdā sātana atkāpies. Tev ir šī autoritāte. Tev ir šī autoritāte, jo tas kungs ir ar tevi. Kad Jēzus sātans kārdināja, viņš vienkārši atbildēja ar Dievu vārdu, ar to patiesību, kas ir sacīts. Kad tu esi stiprais un varenais vīrs, un Dievs ir ar tevi. Āmen. Lūksim Dievu. Jā, kungs, mēs pateicamies Tev. Krista, ka Tu esi mūs atbrīvojis no sātana varas pār mums. Kungs, dod mums spēku un gudrību un gribu stāvēt Tavā patiesībā un neļauties viņa meliem, neļauties viņa apsūdzībām, neļauties viņa kārdinājumiem, lai mēs nedodam viņam šo mazo pirkstiņu, kur viņš var paņemt mūs visu. Bet, kungs, ka mēs esam šie stiprie un varenie Tavā spēkā un varam stāties viņam pretī. Lai kas tas arī būtu mūsu dzīvē. Lai kas tas būtu par mūsu tuviniekiem, par mūsu ģimenēm, par mūsu apstākļiem, par mūsu darbvietu, par šo pasauli, kungs, ka mēs Tavā spēkā, tajā autoritātā, ko Tu esi devis, varam stāties pretī un svinēt uzvaru. Jēzus Tavā vārdā. Āmen.